Re, viss ēters ir te! Pēc diviem gadiem, kas pavadīti COVID-19 realitātē, slimnīcām jāuzlabo saziņa ar pacientiem. Šī ir viena no galvenajām atziņām, kur izskanēja Bērnu Klīniskās universitātes rīkotajā konferencē. Pašlaik tikai 10 ārstniecības iestādes veic pacientu aptaujas par apmierinātību, un rādītāji būtu jāuzlabo, norāda eksperti. Plašāk stāsta Dāvids Frēdenfelds. Aptaujās 25% pacientu norādījuši, ka nevienmēr vai nekad netiek iesaistīti aprūpes procesā un lēmumu pieņemšanā par viņu ārstēšanu, norāda slimību profilakses un kontroles centrā. Šos datus gan nevarot uzskatīt par pilnvērtīgiem, jo aptaujāti maz pacientu un tikai 10 ārstniecības iestādēs. Tomēr priekšstatu tie dod. Centrā gan norāda, ka vairākās jomās vērtējumi bijuši pozitīvāk nekā gaidīts. Šādas aptaujas jau trešo gadu veic Bērnu Klīniskā universitātes slimnīca. Viņi norāda, ka katru gadu izdodas uzlabot vērtējumus. Tā aptauja ir īpaša ar to, ka ikvienam slimnīcas darbiniekam ir iespēja sevi tur ieraudzīt. Mēs varam redzēt rezultātus līdz pat profila līmenim. Nu, es kā piemēru minēšu, ja mēs zinām, ka mums strādā piemēram 4 neiroķirurgi, tad viņi redz rezultātus tieši par savu darbu. Ja? Ko par viņiem domā, kāda ir bijusi viņu attieksme, kāda ir bijusi komunikācija, vai viņi ir spējuši sniegt pietiekamu informāciju pacientam, kā pacients vispār jūties ir. Ķirurgs Haralds Plaudis norāda, ka profesionālajā karjerā bijuši brīži, kad tieši runāšana un situācijas skaidrošana palīdzējusi pārliecināt pacientu par ārstniecības turpināšanu pareizā veidā. Ja pacients saprot, ko viņam ārsts ir izstāstījis un ko viņam māsa ir izstāstījis, tas ir noticis saprotamā veidā valodā, tad, protams, pacients izpilda visus šīs te norādījumus un loģiski tas ietekmē ārstēšanas rezultātu, kas ir daudz, daudz labāks. Viņš arī norāda, ka Latvijā pie pacientu neapmierinātības visbiežāk ir vainojama nepietiekama komunikācija, nevis nepareiza ārstēšana. Latvijā šobrīd, varbūt izņemot Bērnu slimnīcu, mēs esam šīs te pacientu pieredzes un drošības koncepcijas tādā sākuma posmā. Un faktiski mēs veidojam izpratni, mēs veidojam šo te filozofiju, mēs veidojam komandas un visus pārējos priekšnoteikumus, lai faktiski šī te pacienta pieredze slimnīcā uzlabotos. Varbūt tas ir traki teikt, svētīgi nokļūt pacienta kurpēs, bet tas patiešām ir būtiski, jo tad mēs redzam to procesu no otras puses, kādā veidā tad tas slimnieks iet caur šai sistēmai, viņam tiek pievērsta uzmanība, nē, kur ir tie vājie posmi, tā kā tur visiem diezgan liels darbs darāms. Bērnu Klīniskās universitātes slimnīcas rīkotajā konferencē atzīst, ka par to Latvijas slimnīcās sākts domāt tikai nesen. Mediķi arī uzskata, ka veidu, kā pareizi runāt ar pacientu un pārliecināties, vai viņš saprot savu veselības problēmu, vajadzētu plašāk mācīt arī studiju laikā. Bet slimību profilakses un kontroles centrs aicina ārstniecības iestādes iesaistīties un izmantot vienotu pacientu aptauju, lai datus varētu salīdzināt ar citām valstīm. Šī bija pirmā starptautiska konference, kas rīkot Latvijā un kurā uzsver rūpes par cilvēku veselības aprūpē. Dāvids Frenerfalds, Olafs Peršovits, Latvijas televīzija.